Re! Viss ēters ir te! Pēc pandēmijas radītās pauzes Latvijas Nacionālajā operā atkal aizvadīts klasiskā un laikmatīgā baleta vakars iespējams. Kā atzīst baletas mākslinieciskais vadītājs Aivars Leimans, šis bija viens no labākajiem vakariem šī cikla vēsturē, jo dejotāji ir ļoti noilgojušies pēc skatuves. Bet galvenais, protams, ir šīs pasaules pirmizrādes, šie jaunie darbi. Un ar to ir izauguši veselu plejādu mūsu horeogrāfu. Jo viņi tiešām sāka šeit, pēc tam bija izrādes uz jaunās skatuves un pēc tam ļoti nopietni darbi arī uz lielās skatuves, kas ir jau saņēmuši dejas balvu un nopietnus apbalvojumus, un viņi jau iziet arī starptautiski. Tā kā, nu, šis, kā teikt, mazais stādiņš ir devs ļoti lielu koku un augļus. Šogad skatītājs priecēja arī dejotājs Alises Prudānes pirmā horeogrāfija. Pirmais mans iedvesmas avots darbam bija Imanta Ziedoņa epifānija. Un šī epifānija bija par laiku, un tas man lika arī pārdomāt laiku cilvēka dzīvē. Un es gribēju parādīt cilvēka sajūtas, attīstību, pārdzīvojumu, un kā laiks ietekmē cilvēku maina. Šī bija pirmā reize, kad es rādīju skatītājiem savu darbu, un es teikšu, ka dejot ir vieglāk. Šī nacionālā baleta tradīcija dod iespēju ne tikai horeogrāfiem, bet arī dejotājiem, kam ļauts izdejot savas sapņu lomas. Man ir liels prieks, ka mūsu teātris piedāvā mums tādu iespēju, jo bieži vien ir kādi neizsapņoti sapņi, kurus ļoti, ļoti gribas piepildīt, un šeit ir iespējams to izdarīt. Arī skatītāji jau vairākus gadus novērtē šo pasākumu. Tā, manuprāt, ir ļoti laba iespēja pirmkārt redzēt baletdejotāju stūmā un otrām kārtām, ka ir šis savienojums – klasika un modernais balets. Es tiešām priecājos, ka var baudīt gan, jo katrā no šiem baleta veidiem ir kaut kas savs. Mēs laikam esmu tāds pamatīgs klasiskā baleta piekritējs. Man ļoti patīk modernais balets, tā kā, nu, var baudīt un priecāties un par šo daudzveidību, par šo brīnumu. Daudzveidīgo dejas mākslu 10. Baleta vakarā iespējams baudīja arī Unas Vējniece, Edgars Bite, Latvijas televīzija.